Re, viss ēters ir te! Bet Daugavpilī apkures tarifs novembrī netiks paaugstināts. Ziņu par īpaši izdevīgu dabas gāzes piegādes līgumu pagājušo nedēļu pats izplatīja Latvijas otras lielākās pilsētas mērs Andrejs Elksniņš. Tarifi paliek nemainīgi, taču ekspertu bažas par Daugavpils noslēpumaino lētās gāzes līgumu pieaug. Turpina Ģirds Virbulis. Daugavpils siltumtīkli līgumu par dabas gāzes piegādes lēdz nevis uz visu apkures sezonu, bet katru mēnesi atsevišķi. Oktobrī izdevies noslēgt līgumu par novembri par cenu, kas esot zemāka par biržas cenām. Tādēļ šomēnes siltumenerģijas tarifs pilsētā nepalielināsies un paliks līdzinājā līmenī 56,96 eiro par megavatstundu. Daugavpils mērs Andrejs Elksniņš, kurš nesen sociālajos tīklos izvietojis bildes ar savu dalību Krievijas enerģētikas fórumā, neatklāja ne piegādātāju, ne cenu, ne citus līguma nosacījumus. Tas esot komerc noslēpums. Godīgi sakot, nu, mums nav svarīgi, jā, šīs detaļas, kas, ar ko, jā, mums ir svarīgi dabūt lētāku. Līdz šodien dienai bija tas, ka par biržu lētāk nevar. Izrādās var. Tālāk jūs jau varat minēt, kas kādā veidā, ar ko ir noticis. Un mēs arī atvainojamies, jā, bet līguma noteikumi liec atklāt šo komerci informāciju. Ar pašvaldību kurināmā iepirkuma līgumiem, tā skaitā komerc noslēpumu, iepazīties drīkst Sabiedrisko pakalpojumu regulēšanas komisija, lai pārliecinātos, ka siltumenerģijas tarifos tiek iekļautas ekonomiski pamatotas izmaksas. Daugavpils gadījumā nekādas neatbilstības neesot konstatētas. Taču ārpolitikas eksperti norāda, šādiem līgumiem ir ne tikai ekonomiskā šķautne. Provizoriski šeit tomēr ir lauks, ka arī kaimiņi piegādātāji var izspēlēt šo te spēli. Nu, teiksim, sakot, ja jūs uzvedaties ļoti labi, tad jums ir iespēja šādas cenas zem biržas cenas panākt. Ja savukārt jūs uzvedaties kaut kā savādāk, tad iespējams jums jāmaksā pa biržas cenām, kas ir stipri augstāks. Tiesa, pat ar īpaši izdevīgo dabas gāzes piegādes līgumu, Daugavpils siltuma tarifi nepilni 57 eiro par megavatstundu, Latvijas mērogiem ir vidējā līmenī. Tas nav ne zemākais, ne augstākais. Ģirds Zvirbulis, Latvijas televīzija.